Re, viss ēters ir te! Aizdītajā diennaktī robežu un nelegāli mēģinājuši šķērsot 28 personas mēnešu laikā vairāk nekā 300. Pēdējā laikā atkal strauji pieauga nelegālo migrantu skaits uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Vai tas varētu liecināt par vēl vienu nelegālās migrācijas vilni? Nelegālo robežu šķērsotā vislielākā plūsma no Baltkrievijas bija pirms gada. Vēlāk situācija kļuva mierīgāka, bet šobrīd kopējām robežsargu un policistu patruļām darba atkal ir vairāk. Viennozīmīgi var teikt, ka sākot ar augustu atsakas lielā nelegālo imigrantu plūsma, personu plūsma, kas mēģina nelikumīgi šķērsot valsts robežu. Ja, teiksim, mājas, jūnijas, aprīlis bija relatīvi klusi mēneši, kad saglabājās spiediens, bet nebija tik daudz personu. No augusta atkal personu plūsma ir, teiksim, pa mēnesi vairāk nekā 300 personas, kuri mēģina nelikumīgi šķērsot valsts robežu. Nelegālo migrantu iemesli iekļūt Latvijā ir dažādi, taču mērķis ir skaidrs – Eiropas Savienība. Spiediens notiek visas robežu apsardzības nodaļas apsargājumas iecirkņos, sākot no Šķaunas un beidzot ar Silinas RSN. Atbildīgās iestādes pagaidām RTV neatklāja, vai Baltkrievijas varas iestādes apzināti sūta bēgļus Latvijas teritorijā. Taču pirms dažām dienām Lietuva iesniegusi protesta notu Baltkrievijai par robežžoga bojāšanu. Bet Latvijas robežsardze atklāja, ka arī mūsu valsts uzstādītais žogs esot bojāts. Mēs nevaram apliecināt, ka tas bija darīts ar Baltkrievijas varas iestāžu atbalstu, bet gadījumi, kad mūsu pagaidu žogs bija bojāts, pargriezts, parkniebs, tad jā, tādi gadījumi ir bijuši, bet mēs pēc iespējas atrāk cenšamies novērst šos trūkumus. Šobrīd Latvijas robežsardzei palīdz ne tikai valsts policijas darbinieki, bet arī Eiropas robežu un krasta apsardzes aģentūras Frontex pārstāvji no citām Eiropas Savienības dalībvalstīm. Nacionālo bruņoto spēku palīdzība šobrīd gan vēl nav lūgta. Šobrīd valsts robežsardze faktiski pārvalda šo situāciju patstāvīgi, bet ņemot vērā šos visus izstrādātos plānus un tiklīdz pieaug šis cilvēku skaits, kur ir nepieciešams lielāks resurss, noteikti būs aicinājums iesaistīties nepieciešamības gadījumā gan nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, gan arī valsts policijai lielākā apjomā. Iekšlietu ministrija RTV uzsver, ka ja situācija uz robežas pasliktināsies vēl straujāk, tad armijas palīdzība tikšot prasīta operatīvi un nekavējoties. Tenis Bikovskis, Vidzemes televīzija.